Re, viss ēters ir te! Bet naftas piesārņojums skāris Rīgā Ķengaragā mītošos gūbjus, veicot gūbju uzskaita posmā no Rīgas Hesa līdz to apskatas vietai Ķengaragā novērots, ka 15 no 69 putniem apspalvojums klāts ar eļļainu šķidrumu. Un cieti šos gulbjus centīsies noķert, tā kā vēl nesen putniem atklāta putnu gripe, tiek meklētas atsevišķas telpas, kur šos gulbjus nodalīt tālākajā aprūpē. Situācija ir tāda, ka nu, šiem putniem, ja nepalīdzētu, tad nu, visticamāk kaut kāda daļa aizies boja vienkārši no tā, ka nu, viņi var nosaukt, jo tagad tomēr mīnus ir, un kad gulbjiem kaut kāda daļa no ķermiņa ir pārklāta ar naftas produktiem, vienkārši viņi nesilda to vietu. Tas spalvas noscīti nedarbojas, līdz ar to gulbis cenšas notīrīt pats ar knābi un, protams, nu, noris kaut kādu daļu no šāda piesārņojuma un vienam otram visticamāk tas beigsies diezgan letāli. Jau šo pēcpusdienas notikumu vietu devās Latvijas Savvaļas putnu palīdzības biedrība Draugas pārnes, kas arī lems kā rīkoties.